Un tolaik smago ceļu lopu vagonos uz Sibīriju sāka 3751 bērns. Arī Andris Eglīts, viņam tolaik bija 5 gadi, kad kopā ar diviem brāļiem, māti un tēvu, nācās doties izsūtījumā. Eglīšu kunga atmiņu stāsts ir viens no 30 politiski represēto cilvēku atmiņām, kas būs apkopotas grāmatā par Pārgaujas novadā izsūtītajiem iedzīvotājiem un vairāk Gunta Matisona. Pie Raiskuma pagasta Žagatu mājām, uz kurām, lai uzklausītu vienu no atmiņas stāstiem, dodas grāmatas autora Guna Rukšāna, ir piemineklis izsūtījuma laikam, ko līdzis Andris Eglīts. Viņam pašam ceļš uz Sibīriju sāks 5 gadu vecumā. Vecākais bija no 3 brāļiem. Jo mums jau visi tie līdz 2 gadi reti kāds. Visi jau badā nomira. Cik gunti bija? Gunti bija nepilnīgi 2. Nu, tas izturēja lielām mokām, ārā lielām mokām. Bet Kārlis? Kārlītim bija, cik mēneši bija, 3 vai 4. Krustaps bija paredzēts. Jā. Nu, tas jau, tie mazi jau aizgāja tūlīt vai dieniņās, jau pa ceļu jau. Gribēja turpat apglabāt Cermalā, bet čekisti jau parasti neļāva braukt tālāk, kā tu miruši cilvēks vadās. Tā māte kaut kā tur vēl slēpa, ietina it kā dzīves vēl, un tad līdz galam aizbrauc, un tad kapos pirmo apglabāja. Andri, vai jūs bijāt kopā tajā pašā rajonā, kur Melānija bija? Kāds ir man audžu māte Sibirijas? Andrim Eglītim, esot vienā vagonā ar rakstniece Melāniju Vanagu, nāks pieredzēt arī to, par ko viņi vēlāk rakstīs savās atmiņās. Un arī filmā būs skaudrais stāsts par māti, kur neizturot spriedzi, atņemt dzīvību sev un trim bērniem. Andris Eglīts saka, Melānija Vanaga bija tā, kura gan viņam, gan daudziem citiem palīdzēja izturēt un izdzīvot. Viņa jau bija tā, kas tur samierināja tos cilvēku, kur tās audžumātes radās. Viņa bija tajos kritiskos momentos tas ideoloģiskais vadītājs. Es saku, viņa misiju izpildīja. Tas nav izstāstāms tik vienkārši. Tāpēc es saku, šodien te esmu, kad viņa bija tur. Un lai arī tas viss pieredzēts bērnībā, nebūtu nav tā, ka kaut kas būtu gaiss no atmiņas. 5-gadīgi bērni jau atcerās visu. Jā. Tas ir tas trakākais, kas atcerās pa daudz 5-gadīgi. Jo, pieņemsim, to vagonu to vai ne to, tas man skanēja. Netik vaļā gadiem. Kopā ar citiem izsūtītajiem Latvijas bērniem Andris Eglīts 46. Gadā var atgriezties Latvijā, bet jau pēc 3 gadiem atkal ir ceļš uz Sibīriju. Un šis ir tikai viens no atmiņas stāstiem, kuri būs grāmatā par izsūtītajiem Pārgaujas novada cilvēkiem. Es tā nemaz nebija iedomājusies, ka tas būs emocionāli smagi, un es domāju, vai Dievs, paskatos sarakstu, nu 30 cilvēki, nu kas man... Esmu tak jau uztaisījusi vairākas nu, tieši dokumentālās grāmatas, un kas man būs ko 30 nointervēt un izstaigāt viņu dzīves stāstus, bet nemaz tā nebija. Ļoti grūti īstenībā ir. Es nezinu, kā var ar augstām asinīm kaut ko tādu darīt. Šobrīd apzināti 20 atmiņu stāsti, vēl 10 jāuzklaus, lai nākamgad tie grāmatā liecinātu par šo mūsu vēstures lapusi. Gunta Matisona, Klauss Krastiņš, Vidzemes televīzija.